Nu, te ir pastāsts mazliet ar humoru pieskaņu par to, kāda ir cilvēku skopums un kā izpaudās ceļot Trīsvienības baznīcu cilvēku taupīgums. Uzceļot tik krāšņu baznīcu, izveidojot tik lielisku interjeru, pasūtot dārgiem meistariem ērģeles, tās zeltījot, paplašinot, bija aizmirsts par ļoti elementārām lietām, un proti par tualeti vai ķemerķinu vai atteju. Un tikai 1942. gadā, jau Vācu okupācijas laikā, svinot Liepājas šīs Svētās Trīsvienības baznīcas 200 gadu jubileju, atcerējās, ka taču nepieciešama tāda vienkārša un tik vajadzīga vieta kā tualete. Uz svinībām ieradās toreizējais Zemgals un Kurzemes gebītes komisārs barons von Mēdems, un nevarēja taču viņu vest uz Pēterpils viesnīcas apartamentiem, sevišķi, ja tāda vajadzība izveidotos tik ātrā tempā. Un tādēļ pilsētas valde, pilsētas vecākais blaus ar Trīsvienības baznīcas priekšnieku Vili Vijumu nolēma, ka ir jāsadabū līdzekļi, tos arī sadabūja un uzcēla šo celtni. Tā teikt, simboliski nobeidzot Trīsvienības baznīcas kompleksa būvi.